Latgalē diena ir Latvijas brīvības cīņās kritušo varoņu piemiņas diena. 1919. gada 11. novembrī Latvijas armija atbrīvoja Rīgu no bermontiešiem. Šajā dienā tika iedibināts Latgalē kara ordens. Latgalē diena saistās ar stāstu par jauniešiem, no kuriem daudzi pat te bija pilngadīgi, turklāt vāji bruņoti, bet stājās pretī Vermonta pārspēkam. Par nabadzīgiem laukiem un pilsētām, kuras pamazām uzplauka. Par vienkāršiem ļaudīm, kas smagi strādājot cēla Latviju. Par politiķiem, kuri mācījās veidot valsti laikos, kad pašas valsts vēl īsti nebija. Arī šobrīd Latvijā nemazāk āgrāk ir vajadzīgi tādi cilvēki, kā toreiz. Drosmīgi un godprātīgi, zinātkāri un strādāt griboši, patiesi un dzimteni mīloši. Šodien simtiem un tūkstošiem svecīšu tiek aizdegts Latvijas karavīru piemiņas vietās un kapsētās. Ne tikai Rīgas brāļu kapos un citur valstī, bet arī Īkšķilas vecajos kapos tiem 75 nāvis salā par dzimteni kritušajiem strēlniekiem, kuri Latvijas dzīvību vērtēja augstāk par savējo. Šajā dienā pieminām arī tos, kas par Latvijas brīvību un neatkarību krita citos karos un citās frontēs. Lai mūžīga piemiņa viņiem visiem. Šī diena mums saistās arī ar domām par to, kas ir karavīrs. Vai tā ir profesija, aicinājums vai misija? Mūsdienās karavīra tēls ir citādāks nekā pirms gadsimta. Šodien karavīrs ir izcili ekipēts, pasaules standarta līmenī apmācīts, ar kuru Latvija var lepoties nevien savā zemē, bet arī visā pasaulē. Bez patiesas sirdsdegsmes un cilvēciskas drosmes neviens par karavīru nekļūst. Tā ir pārliecība un smarts darbs. Neatkarīgi no laika, kurā esam. Pārliecībā ir mūsu spēks, gara spēkā rodas mūsu pārliecība. Šajā karavīriem nozīmīgajā dienā paldies visiem, kas savu dzīves aicinājumu saistā Latvijas valsts drošību un aizsardzību. Dievs svētī Latviju!